Re! Viss ēters ir te! Jau 10. Gadu Latvijā tiek organizēta iespēja ne tikai noskatīties starptautiskā īsfilmu festivāla Manhattan Short filmu programmu, bet arī piedalīties filmu vērtēšanā. Programmā iekļautas filmas no 8 valstīm – Skotijas, Čehijas un Slovākijas, Spānijas, Austrālijas, Somijas un Libānas, kā arī pa 2 filmām no Francijas un ASV. Manhattan Shorts notiek Latvijā jau 10 gadus. Mums ir milzīga jubileja, tas ir neticami. Tas ir pasaules festivāls, kas notiek 56 valstīs, vairāk par 100 000 skatītāju visa pasaulē ir, un tas festivāls skaitās kā skatītāju festivāls pasaulē, tāpēc, ka katrs skatītājs balso arī par to filmu. Un tas nozīmē, ka jūs atnākat uz kino, jums tiek iedota anketa, visa pasaule skatās vienas un tos pašas 10 izfilmas, un katrs balso pēc tam. Un tas izraisa jau 25 gadus pa pasauli milzīgo interesi, tāpēc, ka tu jūties īpaši ar to, ka tev ir kaut kāda izvēle tomēr iedota. Šī gada festivāla programmas filmas aptver plašu tēmu spektru, sākot no attiecību problēmu risināšanas līdz pat mistikai un pārcilvēciskām spējām. Tā ir programma, tur ir komēdijas, drāmas, vairākas animācija, dokumentālas īsfilmas, viss tā kā salikts tā, lai tas būtu kā teleports, ka 10 reizes jūs teleportējaties uz pilnīgu citu valsti, uz pilnīgu citu vietu, un viss ir pilnīgi citādāk. Un man liekas, tas arī ir tas, kas man patīk, ka tu pa 2 stundām nokļūsi tik daudzās vietās. Šogad pirmo reizi tiek rīkots Latvijas jauno kinoveidotāju konkursu, kura uzvarētāja filma tiks demonstrēta pirms Manhattan Short 2022 programmas. Šodien tika paziņots uzvarētājs – Marka Frīdberga filma Ikdiena. Izstāstiet, par ko uztaisījāt filmiņu? Par savām bailēm no ikdienas. Ar šo filmu es tikai mēģināju sev iestāstīt, ka tā ikdiena varbūt nav nemaz tik slikta. Tā tomēr varbūt arī skaista. Jūs pats filmējāt, pats montējāt, visu pats darījāt? Jā. Kas ir pats interesantākais kino jomā? Kāpēc viņi jūs sāk interesēt? Tehnika. Priekš manis tā būtu tehnika. Visas iespējas, kuras tiek dotas ar kamerām, ar lēcām. Jau no šodienas īsfilmu seans notiks dažādās Latvijas pilsētās. Rīgā, Jūrmalā, Liepājā, Cēsīs, Ventspilī, Valmierā, Siguldā, Daugavpilī, kā arī citās lielajās pilsētās. Rīgā kino festivāla seans gaidāmi no 30. septembra līdz 2. oktobrim. Kinoteātros Splendid Palace un Kasuns. Aneta Lesīte, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.